gaismu lāpām, gaismas instalācijām un uguntiņām Rīgas kanālā valsts svētkus šodien svin Rīgas centrā. Lāpu gājienā, skanot patriotiskām dziesmām, plecu pie pleca devās tūkstošiem cilvēku. Lielākā daļa uzrunāto stāsta, ka šis ir izveidojies jau kā tradicionāls ģimenes pasākums. Esam piedalījušies, man jāliekas, kaut 10 reizes no pašiem pirmsākumiem. Tā kā tikai tas pulks paliek lielāks ar bērniem un jā. Kas jūs esat sanākuši, draugi, radi? No, lielākoties ģimene un arī draugi un draugu bērni un draugu draugi ar bērniem. Tā kā katru reizi tas pulciņš paliek arvien lielāks un lielāks. Mums ģimene vispār ļoti patriotiska, abi mani divi dēli un ļoti viņi abi divi, gan saviem bērniem šo stāsta, viņi arī 11. novembrī bija aizgājuši, gan brāļu kapos bija, gan mēs bijām visi kopā Krasmalā nolikt svecītas, mums tas ir ļoti svarīgi. Pat ja gaisa temperatūra bija zem nulles, siltums izstaroja ne tikai no lāpām, patriotisms bija jūtams. Sanākuši dažādi vecuma ļaužu, ģimenes ar lieliem un maziem bērniem un pat suņi. Ko tu iemāc, meitiņ, tev? Es teiktu patriotismu par svinēt valsts svētkus noteikti. Par būšanu kopā noteikti. Tā kā labsirdība vienam pret otru, kaut vai, ka mums tur palīdz. Pasaka, ejiet tur, atradīsiet! Būt stipriem, būt spēcīgiem un būt vareniem. To šeit novēl Latvijai. Latvijas dzimšanas diena ir mūsu katra svētku diena. Saules mūžu Latvijai. Pēc ar svētku. Aleksandrs Traumi, Ivens Milovs, Latvijas televīzija.